Sveicināti! Ar jums kopā ir Iveta Krastiņa un Labklājības studija. Par ko šodienas uzdevums? Šodien ir uzdevumi 2. Pirmais uzdevums. Atsauc atmiņā, kas ar tevi šodien pozitīvs notika. Un pieraksti. Otrā lieta būs jau garāks uzdevums. Tev ir jāizveido savs dzīves garšu 10 svarīgāko notikumu, tāds kolāža. Tātad par to, kādi ir 10 svarīgākie notikumi tavā dzīvē. 10 svarīgākie notikumi, kuri ir ietekmējuši tavu dzīvi. Tu izvēlies pats savu laika periodu. Vai tas ir no dzimšanas līdz šim brīdim, vai tas ir pēdējo gadu kādi notikumi. Tātad tie 10, kas ir paši svarīgākie. Ko tu ar viņiem iesāksi? Tātad tu paņemsi lapu. Lapas formātu izvēlies pats. Vai nu tas būs A4 formāts, vai A3, A5, vai tapetes liels gabals. Varbūt, ka tu sāksi uz tapetes no viena gala un pēc tam iesi uz priekšu, pamazām visu to būvēsi un līmēsi klāt. Ja tu esi gadījumā paņēmis pa mazu lapu, tas nekas, pielīmēsi lapu klāt un izveidosi lielāku. Ko līmēt uz tās lapas? Uz lapas līmējam vai nu attēlus, kuri ir no tavas personīgās dzīves, tātad tās var būt fotogrāfijas, lai tev šīs fotogrāfijas netaptu sabojātas, tad tu viņas vari pielipināt ar tiem mazajiem lipeklīšiem klāt savā kolāžā. Bet viņi tur kādu laiku būs tam visam jāstāv. Tātad vai jūs jau esat iepazinušies ar asociāciju kārtību, zinat, kā tas ir, kā veidojas asociācijas, tādēļ tu iespējams vari paņemt kādu no attēlu krājumiem, vai tas ir pagājušā gada kalendārs, kurš šobrīd ir izrādījies jau nederīgs, vai ne? Laiks pienāca. Vai tas ir kādi citi žurnāli, absolūti vienalga, kādi attēli, no kurienes ņemti. Attēli gluži nav vienalga, bet attēli tādi, kuri raksturo tavu kādu konkrēto no šiem notikumiem. Tātad, piemēram, ja tu devies ceļojumā, tad varbūt, ka tavas dzīves svarīgajā, mazums kāds tur ir, ja, tad tu paņem kādu attēlu, kur ir, kāds ceļojums vai turisma operatora nosaukums vai kaut kas tam līdzīgs. Tā. Un ko tu ar to dari? Tātad tu līmē uz lapas. Vai nu tu to dari no centra, kur centrā esi tu un dzīves notikumi apkārt, vai tas sākas no vienas puses uz otru pusi. Tā šobrīd ir pilnīgi tava brīva griba. Kā tu jūties ērti savā dzīves garšu restorānā. Kā mēs zinām, garšas mēdz būt dažādas. Tā kā tas var būt kaut kas tāds, kas tev ir ļoti paticis, kaut kas tāds, kas tev varbūt ir sagādājis vilšanos vai sagādājis ļoti skumjus brīžus. Jebkurš notikums, kurš ir ietekmējis tavu dzīvi, tavu dzīves gājumu, norises, notikumus, tādā veidā. Ja ir kādi jautājumi, noteikti jautājiet, papildināšu, bet tātad dzīves garšas, tavas 10 svarīgākās lietas. Neskatoties uz to, cik tev ir gadu, pilnīgi neko. Tā kā kāds varbūt 20 gados ir piedzīvojis vēl vairāk nekā kāds savos 50, un dažādi mēdz būt. Jā, mums ir jāprot dzīvē, lai izkristalizējas tās svarīgākās lietas, un mēs esam ļoti viedi, mēs to varam izdarīt, vismaz katrs par savu dzīvi jau noteikti, un vispirmām kārtām par savu dzīvi. Jā, sēdēt divānā un kritizēt citus mēs visi, protams, bet šobrīd izvērtējam katrs savu veikumu. Ko tu ar to visu darīsi? Tātad, tu šo darbu veiksi uz tās lapas, kāda jau tev būs, nofotografēsi šo lapu un ieliksi arī pie kopīgajiem uzdevumiem, lai var redzēt tātad, ka šis tavs darbs ir veikts. Par notikumiem tu vari pierakstīt katram notikumam klāt, kas tas ir pa notikumu. Tu vari sanumurēt viņus un pierakstīt varbūt lapas malā. Katrā ziņā, lai ir tāds arī redzamais, kas tad tas tāds ir, kas konkrēti ir noticis. Kā mēs zinām, mēs šajā grupā esam
viens pret otru ļoti toleranti, un, kā jau tika minēts, tātad tas, kas ir šajā grupā, tas paliek šajā grupā, un tā kā mēs varam dalīties ar to, kas mums ir svarīgs. Nu, lūk, tāds ir pirmais uzdevums. Pozitīvā lieta ir jāieraksta šodien. Kolāžai laiks 10 svarīgākajiem notikumiem tiek dots līdz nākamās nedēļas ceturtdienai. Tad arī ir pēdējais brīdis, kad ir jāievieto savs mājasdarbs, lai var saskaitīt punktus. Lūk, tā kā veiksmi darbos, un tad jau tiekamies citās reizēs. Vai nu tas būs Zooms, vai tas būs ieraksts, katrā ziņā viss notiek. Lai jums veicas!